Re! Viss ēters ir te! Kopš Latvijas neatkarības atgūšanas gluži kā Ivara Seleckas šķērsielā arī mūsu kino piedzīvojis jaunus laikus. Šāds nosaukums dots arī nulikā iznākušai monogrāfijai par Latvijas kinomākslu laikā no 1990. Līdz 2020. Gadam. Latvijas kinomāksla – jaunie laiki. 30 gadu laikā Latvijas kino no absolūtas finansiālas nabadzības, no tāda milzīga filmu tukšuma, jeb maz filmu laika 90. Gados, tomēr ir iezīmējis sevi Eiropas kontekstā, ir arī visu šo garo gadu laikā mēģināts atrast to formulu, kas uzrunā Latvijas skatītāju. Un kas uzrunā arī Eiropas festivāls, un tas nav viens un tas pats, diemžēl. Šī ir pirmā tik apjomīga monogrāfija par jauno laiku kino Latvijā. Tajā apkopoti 9 Latvijas kultūras akadēmijas pētnieku darbi, kas no dažādām šķautnēm atklāja, kādas ir mūsu kino zīmīgākās tendences pēdējo 30 gadu laikā. Piemēram, par spēļu filmām mēs arī īpaši runājam par filmām, kas ir saistītas ar valsts vēsturi, jo tās izrādījušās vispopulārākās filmas šajos 30 gados. Un tad mēs runājam arī par to, kā vispār šādas filmas var aizvest pie skatītāju, un tas pēdējos gados ir izrādījies ļoti veiksmīgi. Runājam arī par to, kas vispār ir noticis ar kino izplatīšanu, un kurā brīdī Latvijas kino pazuda skatītājs, un kurā brīdī tas sāk atkal atgriezties. Grāmata Latvijas kino apskata dokumentālā animācijas un spēļu filmu kontekstā. Te ir raksti par nozari kopumā, populārākajiem žanriem un tēmām, kino teoriju, izplatīšanu, kopražojumiem, auditoriju un daudz ko citu. Pirmkārt, es domāju, tā visvairāk noderēs humanitārās jomas studentiem, vispār arī tiem cilvēkiem, kas strādā šajā jomā un kas par to interesējas. Bet es domāju, ka tā tiešām varētu sagādāt arī prieku un ļaut gan atcerēties, gan varbūt apkopot kaut kādu informāciju arī tiem cilvēkiem, kas interesējas par Latvijas kino un par kino vispār. Tāpat grāmatā ir plašs 30 gadu laikā tapušo filmu uzskaitījums, kā arī pārskatāma statistika par valsts budžeta līdzekļiem filmu ražošanai, kino apmeklējumu un visu laiku populārākajām filmām un žanriem. Jānis Lācis, Haralds Vecvagaris, Latvijas televīzija.